par milzīgajiem krusas graudiem, kas vakar vairākā stundu kapājuši Nīcas centru un tā tuvējo apkārtni, liecina fotogrāfijas. Paši nīcinieki teica, ka neko tādu līdz šim nesot ne redzējuši, ne piedzīvojuši. Strādājām. No sākuma lietus bija, un pēc tam abien vairāk, un tad sniegs ir par kā. Bumbiņi skrita no gaisa. Savā dzīvē es vēl to nebija redzējusi. Cik tā liela bija jūsu pusē krusa? Nu, tiešām uz to divlapnieku lielumu, bet daži labs. Krusas pastrādātie nedarbi līdz nepazīšanai pārvērtuši labības laukus un piemājas dārzus. Ūdens stāv dārzā un kapos tā kā uz šķīvus sasagriesti un viss. Nu, viss aps viss ir. Nu, stādīsiet pa jaunam visu? Nu, kas būs, tas būs. Kas pa jaunu, kas ne? Bet ir bijis līdz šim tāda krusa piedzīvot? Šī tāda nav bijis. Nu, ir jau bijis krusa, nu tas ir tāda, bet nu, kad tev nāk šī tāda, nu tad ledus gabali jau nāca pilnīgi. Piemājas saimniecībā upes sili cerības uz agro kartupeļu ražu esot visai niecīgas. Cietuši gan laksti, gan apdraudēta bumbuļu veidošanās. Ja tas ūdens nenovies, trīs dienas viņu sapūs un nekas nebūs. Tā kā vienu gadu arī atceros, ka ratu ar kartupeļus un neviens baltais uz augšu nenāk. Pirms tam nopļau vītis, viss smuka zaļas, pakaša roku, tur viss ir savāriti. Cukurzirņi teju būtu sākuši ziedēt, tagad tie sakapāti un sagāsti dubļos, līdzīgi arī skābenes lociņi burkāni. Te plēvis sakapātas un loki un galvenais ir kāpos stād, dēst, viss, kas jāstād laukā. Vai tur kaut kas vēl būs vai nebūs, grūti pateikt. Šobrīd vēl nav apzināti krusas postīm radīties zaudējumi Nīcā. Kā dzīs zemnieki, tad to pat grūti aprēķināt, jo galvenais ieguldījums esot pašu darbs. Sēldrēmne Edvins Svēls, Aizputs televīzija.